Lai ograi neatkārtotos, atmiņā vēl skaidri palikušie postošie plūdi, Ogres novada pašvaldība pirms gada pabeidza Norupes aizsargdambju projektu. Jaunā hidrobūve ne tikai pārsūknē šķietami mazās un nevainīgās Norupītas ūdeņus, bet arī liedz Ogres upē pavasara palos iziet no krastiem. Kontrolējot dambju agregātu tehnisko stāvokli pēc pašvaldības aģentūras Ogres namsaimnieks rīkojuma, 15. decembrī veikta ikgadējā pārbaude. Vai tas ir tāds plānots darbs, kas jāveic katru gadu, jeb tomēr bijis kaut kāda avārijas situācija? Mēs šo darbu veicam reizi gadā, un tas ir plānots darbs. Un jā, bija ārkārtas situācija divas nedēļas atpakaļ, kad bija plūdu draudi un nenostraudēja automātika. Ja? Un tāpēc mēs vēl pievēršam vēl lielāku uzmanību tam, tāpēc, ka dambis ir jauns, pieredze nav tāda liela strādāt, ar šo jaunu aprīkojumu ar sūknētām ir, ja, bet nu, te ir bišķiņ savādāk, kas ir. Plūdu draudi nebija tik nopietni kā citus gadus, taču neliels trauksmes zvans gan esot atskanējis. Aizvars, kas automātiski aizvaras pie Ogres noteikta līmeņa, un sanās tā, ka viņš kaut kur 1 vai 2 centimetri nenoslēdzās, un līdz ar to viņš deva kļūdas signālu sūkņiem, un sūkņi arī nestrādāja. Nu, tā. Labi, ka iedzīvotāji mums painformēja, ka tur sāka celties līmenis, ja, tad paši braucam un rokas režīmā to visu nu, izdarīja. Ja. Tas tikai kārtējo reizi pierādījis, ka tehnikai pilnībā uzticēties nedrīkst. Lai izvairītos no šādām situācijām, tad arī tiek veiktas speciālas pārbaudes un diagnostikas. Tiek sūknis izcelts ārā, tiek veikta pārbaude, kādā stāvoklī ir sūkņu mehāniskais darbarats, tad kādā stāvoklī ir sūkņu hermetiskais blīvslēgs, un tiek mērīti viņa elektriskie parametri. Vai ar šo sūkņu teiksim, elektriskiem parametriem jābūt ir tajās robežās, kāds ir paredzējis ražotājs. Nu, ja viss ir kārtībā, tad sūknis tiek ielaists atpakaļ un sūkņu darbība tiek turpināta. Viena sūkņa pārbaude aizņem nedaudz vairāk par stundu, un Norupes aizsargdambī ir 4 šādi sūkņi. Elektriski to visu kontrolē it kā elektronika, taču bieži vien gadās, ka ir kaut kāds mehānisks defekts, ko elektronika nespēja uztvert, un tad labāk ir saulēcīgi tomēr to pārbaudīt un būt drošiem par to, ka no sūkņiem viss ir kārtībā, lai pēc tam nav jācīnās ar sekām. Nākamie lielie darbi aizsargdambju teritorijā paredzēti pavasarī, kad būs jāveic kanāla tīrīšana no smilšu un grants senesumiem, kā arī dažādiem atkritumiem.